Sveiciens visiem! Gribēju jums nelielu ieskatu parādīt, kāds būs kursu saturs un ko mēs tur īsti mācīsimies un kāds būs īsti tas pasniegšanas veids. Tātad kurs sauc digitāla mārketinga kursi un tiksimies ar jums 40 akadēmiskās stundas, kas nozīmē 10 vakarus pa 3 stundām no 6 līdz 9 vakarā. Nodarbības notiks pirmdienās, otrdienās un ceturtdien vakaros no 18 līdz 21. Pieteikšanās līdz kursiem ir līdz 14. janvārim. Kurs maksa ir 200 eiro. Varat maksāt arī uz divām daļām. Tātad 100 eiro līdz kursu sākamam un nākamos 100 eiro līdz 5. nodarbībai. Provizoriskais cilvēku skaits grupā ir līdz 25 cilvēkiem un kursi notiks latviešu valodā. Kas ir lielākais pluss šiem kursiem, ka pēc studijām jūs pēc katras lekcijas jūs saņemsiet video ierakstu un mācību materiālus, kur būs diezgan daudz ārējās saites, kur papildus vēl jūs varēsiet mācīties, protams, ja jūs paši to vēlēsieties. Kurs pabeidzot un nokārtojot šo te testu, jums tiks izsniegta apliecība par digitāla mārketinga kursu apgūšanu. Kādas tad ir šīs būtiskākās tēmas, ko mēs apskatīsim? Kurss no sākuma būs tā kā ieskriešanās par trūkumiem un priekšrocībām, jo ne viss ir zelts, kas spīd, tā tad ir ļoti daudz priekšrocības digitāla mārketingā un būšanai digitālajā vidē, bet ir arī nelieli trūkumi, kurus mācīšu jums arī novērst. Tad apstīsimies, kā tad vispār tais biznesa modeli, kas tad ir jūsu klients, kas tad ir jūsu prece, kas tad ir galā jūsu patērētājs un kur rodās ienākumi, kur rodās arī izdevumi jūsu biznesā. Tad ķersimies klāt pie mājaslapu izstrādes. Jau nemācīšu šajā kursē, kā izstrādā mājaslapu. Rādīšu to uz Mozilla platformas, kurā pašam man ir mājaslapa bāzēta, bet ar ārējām saitēm, kuras jums iedošu, es domāju, mierīgi varēsiet arī paši uztaisīt savu pirmo mājaslapu. Un viens no būtiskākajiem aspektiem šajā mājaslapā ir domēna vārds, tātad jūsu mājaslapas nosaukums vienkāršā valodā runājot. Un līdz ar to apstīsimies, kā viņu izdomāt, kur viņu reģistrēt, kas jāņem vērā, ka to vajadzētu arī sociālos tīklos uzreiz norezervēt to nosaukumu, lai no mājaslapa jums vieniem un sociālos tīklos ar tādu pašu nosaukumu ir otriem. Tad apstīsimies populārākās mājaslapu platformas, kā Shopify, Wix, WordPress, kas tad ir viņiem forši, kas neforši, un noteikti ieteikšu labākos risinājumus tieši jūsu biznesam. Kā arī, ja jūs esat ar mākslinieckām dotībām, jūs varat kaut ko smuku uzražot, smuku uztaisīt paši, tad parādīšu, kā to visu izvietot, kā viņas pareizi sauc, tirdzniecības platformās, Etsy, un ja jūs vēlaties arī, piemēram, kreklas apdrukāt, krūzītes vai ko, tad parādīšu, kā tad mūsu paša uzņēmuma Printful salinkot kopā ar Etsy veikalu, Shopify veikalu vai WooCommerce veikalu, ja jums ir tāda vēle. Tad iziesim cauri nedaudz mārketinga stratēģijai ļoti vienkāršos veidos, jo neviens nav atcēlis joprojām tādu jēdzienu kā mārketinga miks, kas ļoti būtisks ir jūsu produktu cena, pieejamība, kvalitāte un servis. Tātad līdz ar to, ja jums būs forša prece pa atbilstošu cenu, tad jums daudz mazāk vajadzēs tērēt arī šajā te digitālajās reklāmās, ja jums jau labas lietas par jūsu precies pa priekšu. Un līdz ar to tad pieķersimies arī satura mārketingam. Ja nav saturs, tad jums principā nebūs ko likt šajā mājaslapā, nebūs ko likt reklāmos, nebūs ko likt sociālos tīklos, tātad viss pamatā ir saturs. Un diezgan liels uzsvars būs uz vizuālo saturu, jo tomēr internetā mēs pavadām ļoti daudz laika. Un mājaslapas un sociālos tīkli ir vizuāli, tātad tam vajag pievērst diezgan lielu uzmanību. Un apstīsimies tad e-pasta mārketingu, kas ir viens no efektīvākajiem un viens no lētākajiem mārketinga rīkiem, un parādīšu jums arī tādu rīku kā MailerLite, kur varēsiet automatizēt savu pieteikumu formas, automatizēt savus e-pasta kampaņas un smuka viņas analizēt. Nedaudz apskatīsim arī influenceru mārketingu. Pie mājaslapas izstrādes, ko mēs pastīsimies, tātad jūsu mājasdarbs, ko tad vajag izdarīt pirms mēs mājaslapu sākam būvēt, un tad iziesim cauri visiem tiem parametriem, kam jau obligāti jābūt ir mājaslapā. Vai tā ir mājaslapa internetu veikals, ir noteikts sadaļas, kam obligāti ir jābūt.
lai jūs viņu varētu publicēt. Un lai tā mājaslapa būtu viegli atrodama internetā un cilvēkiem viegli baudām, saprotam, un lai cilvēks viņu saprot. Svešvārdos viņu sauc user experience, user interface. Tātad cilvēks ienāk, saprot, pa ko ir mājaslapa, pāris soļos tiek līdz pirkumam, un viss ir kārtībā. Lai mājaslapu atrastu internetā, tātad meklētāja programmā, visbiežāk tas ir Google. Tātad ir ļoti būtisks šis te meklētāja programma marketings, SEO, Search Engine Optimization, kas ir meklētāja programma optimizēšana, kur tie ir diezgan daudz parametri, pēc kā jūs mājaslapu atradīs jūsu topošie klienti. Jo atcerieties, mājaslapu taisat jūs nevis sev, bet jūs taisat mājaslapu saviem klientiem. Un viņam tajā mājaslapā no pirmās minūtes ir jāsaprot, par ko tad ir stāsts tajā mājaslapā. Un ko jūs gribat viņiem pārdot vai informēt vai izklaidēt viņus. Un, kad mājaslapas tos SEO parametrus mēs būsim izmācījušies, paskatījušies, un arī praktiski es būšu parādījis, kur viņas ievietot, kā metadatus un taitu aprakstus, tad pieķersimies klāt arī tehniskajiem auditam. Nav sarežģīti, parādīšu to visu gaužām vienkārši, kādus pāris rīkus parādīšu, kā tad jūs savu mājaslapu varat paskatīties, jo viens ir saprast viņu vizuāli, kā ir baudāmi, un viens ir tīri tehniski, un priekš tam ir jau gatavi rīki, bezmaksas rīki. Es uzsveru visu rīkus, ko es rādīšu kursā, ir bezmaksas rīki. Un tātad tie ir kā Ahrefs, Semrush, Niblers, parādīšu arī, kur jūs varat izvērtēt savus konkurentus, jo, kā es uzskatu, tad jūsu konkurenci jāziņa jums ir labāk nekā jūs sevi pašu. Pastieties, ko dara konkurence, kā dara konkurence, un pamācieties, vai jūs gribat no viņiem kādas idejas pazakt, vai atkal tieši otrādi, nē, jūs tā negribat, un jūs gribat kaut ko savādāk. Kad mājaslapa ir gatava, obligāti ir jāpieslēdz Google rīki. Arī šī ir bezmaksas, tātad analītika, kas parādīs, kas notiek jūsu mājaslapā, no kurienes cilvēki ir atnākuši, ko viņi ir darījuši un no kādiem kanāliem, vai tas bija sociāls tīkls, vai tā bija kāda reklāma, atnākuši un cik kurā lapā viņi pavadīja laiku un ko tad viņi tajā lapā ir darījuši. Tad ir Google My Business, kas ir tāda bezmaksas pirmā vizītkarte Google pirmajā lapā, jo Google pirmajā lapā var parādīt 10 organiskās pozīcijas, tātad, kur ir tie SEO parametri, un viņi sarindojuši šīs te meklējumus, vaicājumus pēc konkrētiem parametriem konkrētās vietās. Un tad ir My Business, jūs esat gan jau redzējuši blakām, ir tāds lodziņš un ar firmas tur nosaukumu, mājaslapu, zvanīt, norādēm. To iemācīšu jums uztaisīt, un Google Search konsoles parādīs to parametrus, kā tad jūsu mājaslapa atspoguļojas Google. Tas ir pēc kādiem vaicājumiem jūsu mājaslapa tiek organiski atrasta. Organiski nozīmē to, kad ierakstiet Google jeb kādu atslēgu vārdu vai vaicājumu, un tad parādās tās 10 pozīcijas, kuras es jums iepriekš arī minēju. Un Search konsolē mēs arī apstīsimies mājaslapas veselību, kā ātrumu, kas ir ļoti būtisks tieši priekš šiem SEO parametriem, un vai jūsu mājaslapa vispār ir indeksēta. Tas nozīmē to, vai vispār Google viņa tiek atrasta. Ja nav, tad mēs caur šo rīku un Google Search konsoli mēs viņu arī indeksēsim. Un tad, kad mājaslapa ir palaista, viss ir ļoti skaisti, viss ir priecīgi, un tad tikai sākās viss tas digitālais mārketings, un iemācīšu mums arī Google reklāmu palaist, jo tomēr, ja jaunam produktam, jaunai lapai vajadzēs šādu te reklāmu palaist. Google reklāmas pavisam ir 8 veidi, parādīšu jums 3. Uztaisīt populārākās tātad meklēšanas reklāmu, tā ir populārākā reklāma. Tad ir displeja reklāma, tā ir reklāma, kas seko jums līdz pa internetu, gan jau esat to pamanījuši, kā arī maksimālās veiktspējas reklāma, kas iekļauj sevī gan displeja reklāmu, gan meklēšanas reklāmu, gan YouTube reklāmu. Tātad tam vajadzēs sagatavot gan video materiāls, gan bildes noteikts parametrus, tekstus un 15 dažādus, 30 simbolu garus un 90 simbolu garus 5 tādus tekstus. Tātad reklāmu uztaisīt nav grūti, bet visgrūtākais ir sagatavot šos materiālus skaistos, saprotamos, pievilcīgos un reklāmas tekstus. Un es tāpat arī studentiem vienmēr saku par mājaslapu. Mājaslapu uztaisīt tehniski nav grūti. Ir jāsaprot, pa ko būs tā mājaslapa, jāuztais mājaslapas karte, kā tad viņi izskatīsies, kur viņi vedīs un ko. Un teksti, bildes, saturs, tas ir pats grūtākais. Un neviens jūsu vietā to neizdarīs. Tāpēc visu šo kursu mācu jums uztaisīt visu pašiem.
Kad reklāma ir uztaisīta, apstīsimies arī Facebookā, kā reklāmu uztaisa. Pirms reklāmas uztaisīšanas parādīšu jums arī, kā izveidot šo te Facebook biznesa profilu, tā saucamo meta biznesa profilu, un izveidosim tur arī dažādu veidu reklāmas. Manuprāt, trīs es jums uztaisīšu mazliet vieglāku, sarežģītāk jau, un pēc tam jau līdzīgi kā Google reklāmai, tur ar 8 dažādām ārējām saitēm jūs varēsiet vest šo no Facebooka uz 8 dažādām vietām mājaslapā, attiecīgi ar smukiem reklāmtekstiem, ar reklāmas saukļiem, ar pārdošanas saukļiem uz savu mājaslapu. Bet tas viss ir atkal, nu, ja iedziļinās, paskatās un pēc tam ieraksts paskatās, tas viss ir gaužām vienkārši pašam izdarāms. Un beigu testā jau jums būs 30 dažādi jautājumi par visu kursu, lai es saprastu sevi, vai es pareizi jums stāstīju, mācīju, un, attiecīgi, vai jūs paši to visu sapratāt. Pašas lekcijas notiks diezgan brīvā gaisotnē, šādi mēdz pajokot, tagad es nopietni jau pirmo reizi kaut ko tādu ierakstu, bet kamera man būs vienmēr ieslēgta, jūs varat izvēlēties slēgt kameru vai neslēgt kameru iekšā, ik pa laikam jums uzdošu kādu jautājumu, vai tur vispār esat kāds dzīves tai galā. Nu, un pēc lekcijas saņemsiet video ierakstu. Video ieraksts paliks jums uz visu laiku pieejams. Un katrā lekcijā tiks rādīta arī prezentācija, lai vieglāk uztvert jums pašu informāciju, jo neesmu smuks, neesmu gudrs, līdz ar to jums apnikšos kādā brīdī, un jums būs kur piesiet acis, tātad tā būs tā prezentācija. Lekcija laikā diezgan daudz staigāšu pa ekrāniem, lai rādītu savas mājaslapas izveidi, analītikas rīku, Google rīkus, visus audita rīkus rādīšu jums dzīvajā vidē, jo es nemāku uztaisīt tik smuks prezentācijas, līdz ar to es rādīšu visu un diezgan praktiski uz savu mājaslapu. Kurs mērķis ir jūs apmācīt, izdarīt no A līdz Z, no idejas līdz biznesa palaišanai, līdz pirmajam klientam. Sapratīsiet, ka jums tas neinteresē, griezīsieties pie kāda reklāmas aģentūras vai mediju aģentūras, kas jums taisīs mājaslapu vai reklāmu, un attiecīgi tad jau jūs sapratīsiet, kurā brīdī viņi bišķīt jūs tā kā sāk vilkt aiz degunā jau, kaut ko lieku jums grib pārdot, jūs tajā brīdī pateiksiet, ka, ja mīļais draugs, no visi tie auditrīki ir bezmaksas, reklāmu uztaisīt ir, nu, pusstundu maksimums, reklāmas teksts es tev iedošu, tie mākslīgā intelekta rīki jau ir tik tālu attīstīti, ka Facebook pats attīst savu reklāmu, Google pats attīst savu reklāmu. Jums tikai jāsako līdzi viņai, jāizlasa, ko viņš jums iesaka, un jāsaprot izlasītais. Un tad jau jūs varat paši pieņemt lēmumu, jūs gribat piekrist Google algoritmam vai negribat. Tas arī viss, un tiekamies uz pirmo lekciju. Lai veicas!